mērķi skatītāji. Vietors Rūgins. Tukums drīz virslīgā, kā jau tev pieminēju. Teic, seko līdz pirmā līga Tukums, ko tev vispār izsaka Tukums, Tukums skola? Nu kā, nu visi bērnība audīja Tukumā, visi tie pirmiem treneriem Tukumā ir tās sācis trenēties. Sāku paliesiet lielu viņiem. Kāda spēle esi pasties? Jā, esmu bijis klāt, spēlēt pret Audi bija klāt un man patika, ko es redzēju. Kā tev šķiet Tukumam šobrīd labākais brīdis, kāds ir bijis pirmajā līgā? Nu, no tādiem. Vēl jau nekas tev izdarīts, kā saka, tikai viens solīts no mazajiem. Bet nu, to, ko viņi rāda, kādu futbolu un kāds rezultāts pēdējo, man liekas, tas jau ir jau liels pieteikums virslīgai. Izlases ģērbtē, kurš ir lielākais jogdars? Vaņins laibu. Vaņins? Jā. No tiem, kas izlases vilkiem ir, kurš spēlētājs ir tās, kurš es vairāk spoguļu? Tur jums spēles pasīsies, sadaisīs malas? Rakels. Rakels. Ko viņš saistīs, viņam jau tur mati nav? Jā, bet viņš pastās, lai viņam nav izauguši. Lai visi kārtībā, jā. Kurš komandas DJs? Komandas DJs... Kurš liek mūziku? Ko es redzēju, man liekas, arī Vaņins ir lika. Viņam ir tā savu tumu, laikam, līdz, viņš arī liek. Patīk? Nu, viņam tā šveicis mūzika, jā, ļoti. Franču vai vācu? Nē, viņš angļu liek. Gai kādu viņš liek, viss iemest viņam. Kā jau Ilvaram Kosinkēšu un sveicens Ilvaram, Latvijas Džims Milners, kā viņš tev iesaucis. Jā, čau, jā. Izlasē daudz baro, cik ēda, cik gribat, kurš es vairāk kapētu izlasē uz šķīviem? Uj, es pat nezinu, neskaties, ko tik daudz, kurš ēda. Liels šķīviem, ne? Jā. Nu, Oš ir diezgan tā tēdelīgs cilvēks, viņam garšo un šiet pēc otras sportīs. Nu, Mārcim, liels ķermenis. Kaut kas nereāls. Kačā stil kopā ar mani, Ozolu un Edovāru Daugavas stadionā. Pērc biļets LFF.lv uz lielo futbolu 7. un 10. jūnijā pret Izraēlu un Sloveniju un apmeklē Ozols un Edovārdu koncerts bez maksas, kas tās Latvijas sportā norisināsies pirmo reizi. Uzkarsē savus asins jaudīgā hip-hop koncertā. Kačā karmu, kačā stilu, kačā savu futbolu skilu. Kurš ir tāds izlasevardās klusais tipiņš, kurš parasti viens no tādu vairāk nostūrītīs? Tas pa sevi varbūt tā vairāk. Nav, neviens tur nav baigi skaļais, nevaru teikt, ka tur ļaus tās, bet, nu, kurš klusākais tur, Žuļevs varētu, viņš draudz neiestaisās nekādās runās. Kā tev pašam, piemēram, spēlēm, ir kaut kāds rituāls, ko veidot? Ir, jā. Izveidojas jau no mazām dienām vai kopš izlases vai kaut kādā jau kopš klubdienām? Tas ir atkarīgs no veiksmes, kā ja esi aiziet spēli, ja vinnē, tad tā ir labā, bet ja nē, bet tā ir tā. Kaut ko domāju, lai tā spēle, tas priekš sevi, man liekas, tu palaidu. Uau!